Konkursā uz Mūzikas akadēmijas rektora amatu pieteicās divi pretendenti. Ilona Meija ir pašreizējā rektora pienākuma izpildītāja, bet Romāns Vanaks akadēmijas mācību spēks plašāk zināms no dziesmu svētkiem. Šodien notika abu kandidātu debates. Droša vide, saliedēts kolektīvs, prioritātes abiem līdzīgas. Mans galvenās prioritātes ir komunikācija gan ar studentiem, gan ar personālu. Divi docētāji ir atlaisti. Faktiski šobrīd vairāk nekādu iesniegumu nav, uz kuru pamata varētu sākt kaut kādus procesus. Tā kā skatīsimies. Mana pirmā prioritāte ir īstermiņa atgūt akadēmijas prestižu. Jūs bijāt tolaik arī, kad Prānim izteica neusticību viens no viņa atbalstītājiem. Jā, es biju atbalstītājs tādai sakarā, ka es uzskatīju, ka, manuprāt, krimināls lietas un noziegumi. Un šī gadījumā noziegumu es vienmēr uzticējuši izmeklēt profesionāļiem, kas māk to darīt. Bet kurš būs nākamais akadēmijas rektors? Tas izšķirsies jau šajā trešdienā, kad savu balsi par vienu vai otru kandidātu nodos akadēmijas saime, mācību spēki un studējošie. Zālē no studējošajiem izskanēja apgalvojumi, ka ne bez pamata studenti akadēmijā mēdz justies nedroši. Es ļoti atzinīgi vērtēju Ilonas Meijas teikto, jo mēs esam komunicējuši arī pirms šī jau vairākus mēnešus, un es tiešām redzu praktiskas darbības, ka Ilona Meija vēršas pie mums aktīvi. Es neesmu pazīstama vēl ar Vanakungu, un es arī no viņa atbildēm tomēr nevarēju saprast neko konkrētu. Es nevarēju saprast, tas nenozīmē, ka konkrēta darbība nesekos. Akadēmijas padomei darbs pie rektora vēlēšanām esot noslēdzies. Viss būs atkarīgs no Satversmes sapulces balsojuma. Mēs nevaram izvairīties arī no esošās situācijas saistībā ar drošos vidas jautājumiem. Šis, protams, ir aktualitāte, kas joprojām mums ir un kas ir jārisina, un mēs ļoti gaidam ar jaunu rektoru, lai virzītu arī juridiski vairākas lietas. Valsts policijā šodien panorāmai sniedza komentāru, ka krimināla procesā par iespējamu noziedzīgu nodarījumu pret tikumību un dzimumu neaizskaramību izmeklēšana ir pavirzījusies uz priekšu. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.